Šajā video redzams, kā kāda uzņēmuma rīkotajā sabiedriskajā apspriedē bariņš cilvēki ielenkoši apsargus cenšas dabūt papīra lapas. Tās ir pārakstu lapas, kuras izsniegtas, lai iedzīvotāji, kur apmeklē sanāksmi, varētu pierakstīties. Uzņēmuma Gren Latvija valdes priekšsēdētājs stāsta, ka situācija eskalējusies sanāksmē Ropažu novadā, kuras laikā iedzīvotājus iepazīstināja ar Aconē Salaspils novadā plānotu atkritumu pārstrādes rūpnīcas projektu. Mēs esam uzsākuši sarežģītu lielu projektu realizāciju Latvijā, lai reģenerētu enerģiju no atkrituma atlikumiem. Un ietekmes uz vidi novērtējam, stādījā mēs esam sākuma fāzē, kur mēs agrīnā šajā plānošanas stadijā, kad pa projektu detaļas nav aprēķinātas, eksperti aprēķinus vēl nav veikuši, mēs veidojam dialogu ar sabiedrību. Arī iepriekš uzņēmums iedzīvotājus iepazīstināja ar projektu. Lai gan cilvēki izteica nepatiku pret to, līdz šim šāda situācijas eskalēšanās nav notikusi. Katrs konkrētais projekts tiek projektēts individuāli. Tā iedzīvotāju negācija, ko mēs sastapāmies arī Ropažos, mūsu laiku pārmet. Jums nav datu, kāpēc jūs mums neko nezināt un jau rīkojat sapulces. Un mēs visu laiku cenšamies tādīt šī ir agrīnā projekta stādija, lai mēs varētu ņemt vērā tos iebildumus vai priekšlikumus un uzmanto tā kā uzdevumu. Sanāksmi tiešraidē tīmeklī Facebook pārraidīja Arturs Klēbachs, apvienības jaunlatviešu valdes loceklis, kurš aktīvi iesaistās pret atkritumu dedzināšanu pie apdzīvotām vietām. Viņš gan saka, ka nav politisku motīvu vadīts. Kā stāsta uzņēmuma Grand priekšsēdētājs, sapulcē sanākušajiem ir iespēja pierakstīties uz lapas. Un šķietam tieši šīs lapas dēļ bijis pārpratums un situācija eskalējusies tā, ka iesaistīti arī apsargi. Es redzēju to, ka cilvēks gribēja izmainīt savus datus šajā te protokolā, ko viņš no acīm redzot pierakstīs kļūdēni, telefonu numuru vai adresu, kaut ko gribēja izmainīt, bet rūpnīca tad pārstāja ņem šo te protokolu burtiski izrāva no rokām. Gren priekšsēdētājs atteicās sīkāk komentēt šo konfliktu, atzīstot, ka to ātri vienesot izdevies savaldīt. Līdz oktobra beigām iedzīvotājiem vēl ir iespēja sūtīt rakstiskus priekšlikumus par paredzēto projektu Vides pāraudzības valsts birojam. Aleksandrs Traume, Latvijas televīzija.